Esiet sveicināti, mīļā draudze, šīs svētdienas dievkalpojumā. Šīs svētdienas nosaukums ir Judika, jeb tiesā pārbaudi mani Dievs. Šis ir aicinājums uz izvērti un izvērtēt ne tikai savus grēkus, bet varbūt savus uzskatus par Jēzu. Tādēļ šodien ir īpaša tēma, kur Jēzus saka, es esmu pirms Ābrahāms tapa. Šis Kristus personas noslēpums ir galvenā tēma šajās prediķī, kas šodien paredzēts. Bet tagad iesāksim šo dievkalpojumu ar mūsu solistu, mūsu kora dziesmu. Tā ir 189. Ak, kā es vēlētos. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no tā, kas ir, kas bija un kas nāk. Grēksūdzei mēs šajās gaveņa laika svētdienās pievēršamies kādām no kaislībām. Šodien mēs esam aicināti padomāt par skumjām. Par pasaulīgām skumjām, par grēcīgām skumjām, kuru cēlons ir kādi apstākļi, notikumi, kas mūsos izraisa bēdas, kuras noved izmisumā un bez cerības, prom no Dieva atziņas un Dieva žēlastības. Šī patiesībā neticība
izpaužas arī kā raizes, bailes kaut ko pazaudēt, kā pastāvīgas komišu noskaņojums un iekšēji trauksme un nemieres, kas rodas no pārliekas pieķeršanās pasaulīgām zemišķām lietām. Pasaulīgas skumjas rodas tur, kur cilvēks nav pateicīgs par to, kas viņam ir. Un šīs skumjas izraisa grūtsirdību. Tas ir milzīgs pārpratums, ja iedomājas, ka ticības dzīve ir vienmēr tāda bēdīga un drūma. Ja cilvēks nāk tikai lielajā piekdienā, tad, protams, tā varētu būt. Bet ja ierodas Ziemassvētkos, lieldienās, vasaras svētkos un citās svētdienās, mēs saprotam, ka kristīgā dzīve ir viens dzirkstošs dievišķs prieks. Un ir arī dievišķas skumjas, kuras neviens nenožēlos. Tās ir skumjas, kas ir grēku nožēlā, kas ved pie tām asarām, kas attīra pie svētītām prieka asarām. Tas viss pārvēršas pateicībā par to, ka ir piedots. Šī svētdiena ar nosaukumu Judika aicina ar 43. Psalmu vārdiem tiesā Dievs mani, iztiesā manu tiesu pret nesvētiem ļaudīm. Nu, viena lieta ir tiesāties ar ienaidnieku, ko viņš man kaitēs, ja Dievs ir ar mani, viss būs labi. Bet pavisam cits, kad vajag izšķirt strīdu ar savējiem, ar svētajiem, ar draudzes, ar ģimenes cilvēkiem. Tad gan ievainojumi ir dziļi un uz gadiem, un skumjas šķiet nepāriet. Gādā man Dievs taisnību, pasargā. Savā mācītāja pieredzē es zinu, ka līdera un arī garīga vadītāja vājā vieta, ka to gribot, negribot, kādu es aizskāris, kādu pasākumu organizējot, kādas lietas diskutējot, iznāk negribot kādu aizķert. Dažreiz to pat nezinu. Un tad ir labi, ka kāds pasaka, kā es jutos. Un ir labi, ka var nevis vienkārši sacīt, nu piedodiet, panesiet mani, bet ka es varu sacīt, piedod man. Tāpēc es draudzēju un ikvienam jums, kurus katru es varētu nosaukt vārdā, gribētu lūgt šodien piedošanu par tām skumjām, kuras kādreiz esmu izraisījis. Varbūt kādu vilšanos, kad nesagaidījāt, kā mācītājam vajadzētu rīkoties vai runāt. Es domāju, tas ir gavēņa laika cienīgi mums visiem, tā palūgt piedošanu ikvienam. Ja kādam ir kaut kas uz sirds, ar ko gribētu pārunāt, kas te gadu laikā ir sakrājies, esmu gatavs tikties ar jums jebkurā apusē iespējamā laikā. Nevis, lai taisnotos vai skaidrotos, bet lai vienkārši lūgtu piedošanu un saņemtu. Jā, es ticu, ka šādā veidā mēs mazināsim tumsu un skumjas un dziedināsim ievainojumus. Pārdomājot, kas nu katram šodien mums grēksūdzē būtu jāatnes, dziedāsim es savus grēkus sūdzu un sagatavosimies kopīgai grēksūdzes lūkšanai. Lūksim. Viss spēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu, laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāk. Un es Tevi lūdzu,
Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara spēku, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze, apstipriniet sacīdami jā. Uz šādu grēku sūdzes lūkšanu, ka savus grēkus mēs nožēlojam un vēlamies no grēka atstāties un Dievam paklausīt un Kristu saņemt piedošanu, es kā aicināts un iecelts Dievvārdu kalps, bet Kristus dotās pavēles un apsolījuma draudzē, ko tā deleģējusi ir mācītājiem, es jums pasludinu Dieva žēlistību, ka visi jūsu grēki tiek piedoti Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Pie tevis ir piedošanā, lai tevi bīstās. Pie tevis ir piedošanā, lai tevi bīstās. Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlastībā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības. Un šis ir mani no pāriem Radi mani, ak Dievs, šķīstu sirdi. Un atkāvai pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava baigā. Atdod man atpakaļ savas pestīšanas prieku. Un stiprini mani paklausības Kungs, atdari manas lūpas. Lai tavu pritēc savu Gods, lai ir tēvam, tēvam un dēlam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr. Un mūži ir mūžos, Pie tevis ir piedošanā, lai tevi pīstās. Kīrie eleison, Kungs apžēlojies, Kriste eleison, Kristu apžēlojies, Kīrie eleison, Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Tas kungs ar jums. Lūksim, visus spēcīgais Dievs, mēs tevi lūdzam. Raugies žēlastībā uz savu saimi un caur savu labestību uzturi mūsu miesu un pasargā mūsu garu,
To lūdzam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs, no mūžības uz mūžību. Lasījums no Ieva grāmatas 33. Nodaļas. Ja tam ir vēstnesis klāt, ja vidutājs, viens starp tūkstošiem, kas viņa taisnību var apliecināt, kas žēlo viņu un saka, neliec šim nokaut bedrē, man ir ķīla, tad miesa šim uzplauks kā jaunībā, šis atgriezīsies zaļoksnās dienās, šis dievu lūks, viņš šo uzlūkos, šis redzēs viņa vaigu un uzgavelēs šā taisnību. Viņš tam atdos. Šis dziedās un cilvēku priekšā sacīs, es grēkoju, taisnību sagrozīju, bet man netika atdarīts. Manu dvēseli viņš glābs no bedres un mana dzīvība redzēs gaismu. Tā Kunga vārds. Lasījums no vēstules Ebrejiem 9. Nodaļas. Kristus ieradās kā nākamo labumu augstais priesteris, caur lielāku un pilnīgāku telti, tādu, kas nav rokām darināta, tas ir, kas nenāk no šīs radības. Viņš neizlēja ne āžu, ne teļu asinis, bet gan pats savējās un reizi par visām reizēm iegāja svētnīcā un ieguva mūžīgu izpirkšanu. Ja apslacīšana ar āžu un vēršu asinīm un upurētās teles pelniem svētī miestas šķīstīšanai tos, kas apgānījušies, cik gan daudz vairāk Kristus asinis, kurš mūžīgā gara spēkā pats sevi ir pienesis par nevainojumu upuri Dievam, šķīstī mūsu sirdsapziņu no mirušiem darbiem kalpošanai dzīvajam Dievam. Tāpēc viņš ir jaunās derības vidutājs, lai ar nāvi, kas izpirkti iepriekšējās derības laikā izdarītos pārkāpumus, tie, kas aicināti, saņemtu mūžīgā mantojuma apsolību. Tā Kunga vārds. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts, ņemt godu, slavu un pateicību. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts, ņemt godu, slavu un pateicību. Viņi ir mani nikni vajājuši no manas jaunības dienām, bet nav mani uzvarējuši. Cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts, ņemt godu, slavu un pateicību. Tas Kungs ar jums. Lasējums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko ir uzrakstījis svētais Jānis 8. Nodaļā. Jēzus sacīja, kurš no jums var man pārmest grēku? Ja es saku patiesību, kādēļ jūs man neticat? Kas ir no Dieva, tas dzird Dieva vārdus. Jūs nedzirdat tādēļ, ka neesat no Dieva. Tad Jūda viņam sacīja, vai mēs nesakām pareizi, ka tu esi samarietis un tevi apsēdis dēmons? Jēzus atbildēja, mani nav apsēdis dēmons, bet es godāju savu tēvu, bet jūs mani liekat negodā. Es nemeklēju savu godu, ir viens, kurš meklē un tiesā. Patiesi, patiesi es jums saku, kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs nemūžam. Tad Jūdi viņam sacīja, no mēs zinām, ka tevi apsēdis dēmons,
Ābrahāms ir miris, un arī pravieši, un tu saki, kas manus vārdus turēs, tas nāves nebaudīs nemūžam. Vai tad tu esi lielāks nekā mūsu tēvs Ābrahāms, kas ir nomiris, un arī pravieši ir nomiruši? Par ko tu sevi turi? Jēzus atbildēja. Ja es pats sevi pagodinātu, mans gods nav nekas. Tas, kurš mani pagodina, ir mans tēvs. Par viņu jūs sakāt, viņš ir mūsu dievs. Jūs nekad viņu neesat pazinuši, bet es viņu zinu. Ja es sacītu, ka viņu nezinu, es būtu melis līdzīgs jums. Bet es viņu zinu un turu viņa vārdu. Ābrahāms, jūsu tēvs, ielīksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu, un viņš ieraudzīja un priecājās. Tad jūdi viņam sacīja, tev vēl nav ne 50 gadu, un tu esi redzējis Ābrahāmu. Jēzus viņiem teica, patiesi, patiesi, jums saku, es esmu pirms vēl Ābrahāms tapa. Tad tie ņēma rokās akmeņus, lai mestu uz viņu, bet Jēzus nozuda un izgāja no tempļa. Tā Kunga evaņģēlijs. Slava Tev, Kristu! Es lūdzām Tevi, Kungs, svētī mūs šī Tava vārda patiesībā. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Es esmu pirms Ābrahāms tapa. Tā Jēzus runā par sevi. Ko viņš ar to domāja? Ko citi par to padomāja? Un kā ir īstenībā? Ko viņi par to domāja tajā brīdī? Vai tie būtu mācekļi, kas to klausījās? Vai farizeji, kas viņu pārbaudīja? Vai viņiem tie paši uzskati saglabājās nākamajā rītā, kā saka mēdz sacīt, pirms izsaka spriedumu vai nosūta kādu dusmīgu vēstuli, pagaidi vienu nakti no rīta, liksies citādāk varbūt? Vai viņi tāpat vēl uzskatīja, kad Jēzus nomira pie krusta? Un ko viņi domāja, kad atskanēja vēsts par augšām celšanos? Un ko mēs domājam visos savos 20 kristietības gadsimtos, kas ir Jēzus, kurš sacīja, es esmu, pirms Ābrahāms tapa. Viņam tiešām nebija vēl 50. Kā viņš varēja pirms tam redzēt vēl Ābrahāmu, kurš dzīvoja pirms 100 gadu? Bet Jēzus saka, es esmu, pirms Ābrahāms tapa. Viens Jēzus teikums var būt iekrāsots tik dažādi. Tas ir līdzīgi, kā atskaties uz kāda, piemēram, miruša cilvēka dzīve, ko tu pazini. Viena lieta ir, ka tu runājies un biji kopā ar viņu tajā brīdī, kad visi notikumi, prieki vai bēdas notika. Bet pavisam cits ir domāt par viņu tur uz nāves sliekšņa. Tu pēkšņi pēc laika un varbūt kādu gadu pēc nāves pamani to, ko nepamanīja dzīves laikā. Kaut kas nezaudēja nozīmi, bet kaut kas sāka iegūt manam draugam, manam vīram, manai mammai. Bija kāda paliekoša patiesība, taisnība. Es to tai laikā nesapratu. Kaut varētu atgūt to laiku, kad toreiz viens otru nesapratām. Vārdi, notikumi, cilvēki. Nereti pēc laika šķiet, ka īstenībā bija citādāk. Ja kā tas tagad viss izskatās Dieva mūžības priekšā, kurš visu redz, kā ir. Jāsaka, mācītāja darbā tas ir diezgan liels izaicinājums, ikdienā būt bērēs vai citos cilvēku dzīves notikumos. Bet tā ir arī apbrīnojama svētība – redzēt un dzirdēt daudzu cilvēku dzīves stāstus.
redzēt, kā viss mainās, veidojas un iegūst nozīmi. Kur viens cilvēks uz nāves sliekšņa, redzot jau mūžības gaismu, apliecina to, ko visu mūžu bija klusējis vai pat neticējis, un atzīst, piedodiet par visu, es kļūdījos, es jūs mīlu. Dievs ir. Ko cilvēks sadzirdēja, kad Jēzus tacīja toreiz, es esmu pirms Ābrahāma stapa. Un ko varbūt viņi domāja vēlāk? Vai plaisa starp šiem uzskatiem tikai sašķēlās, jeb tika atklāta patiesība? Tas ir katra dzīves stāsts. Jēzu dzirdēt, un droši vien vislabāk, visvērtīgāk būtu pajautāt viņam pašam vai arī mūžībā, kad reiz viņu skatīsim. Bet viens mums ir mācekļu liecības evaņģēlijos un visa kristīgās baznīcas vēsture, kur vairāk vai mazāk ar cilvēcīgiem un dievišķiem līdzekļiem mēģina tuvoties Jēzus personas noslēpumam. Ak, kaut būtu bijis iespējams parunāt ar viņu pašu, parunāt ar viņa draugiem, varbūt ar viņa māti, kas droši vien viņu pazina vislabāk. Man gan jāsaka, vai mammas vienmēr un visas mammas savus bērnus saprot un pazīst vislabāk? Vai sieva, vai brāļi, vai draugi saprot savējo vienmēr un vislabāk? Protams, ka ne vienmēr. Bērēs parasti ir pieņemts atskatīties, atcerēties, pateikties, un tā mazliet reizes atskatījos uz kādu dzīves gājumu, ko bija uzrakstījuši tuvinieki, tad vienā gadījumā visi teica, tas bija tik precīzi, likās, ka atkal satikām cilvēku. Bet kādā citā gadījumā visi sadalījās pretējos viedokļos, viens uz otru skatījās naidīgi. Nē, viņš tāds nebija, ko viņi tur ir sastāstījuši tam mācītājam. Bet vistrakāk izgāja pēdējā gadījumā, kur man nāca klāt diezgan prominenti, sarūktināti draugi, kas sacīja mācītāji, jūs nelaiķi apmelojāt. Nu, ko es varēju darīt? Par aizgājēju ziņas man sniedza, aizgājēju trešā pēdējā sieva, kur viņa faktiski nepazina. Bet kopš tā laika es iemācījos uzmanīties. Pat ja tas ir tuvinieks, nu nevar visu tik objektīvi izvērtēt. Kāds var gadīties pilnīgi šķērsām, nesaprot un nepazīst pat savu māti vai dēlu vai vīru. No tā laika es vienmēr atsaucos, kurš to ir sacījis, lai neradītu pārpratumus, ka mācītājs apmelo nelaiķi. Marija, Marija, Jēzus māti, varbūt tu pasaki, ko tu domā par savu dēlu? Kā tu spēji viņu iedomāties un pieņemt? Nu, kāds viņš bija? Mesija, Dieva dēls? Vai tāds tev viņš likās vienmēr? Zini, iespējams, Marija teiktu, nē, ir sevišķi, kad viņš bija mazs un mācījās staigāt, bija atkarīgs no manis un vienkārši viņam vajadzēja manu palīdzību. Vai tāds ir Dievs? Kad bija jāpabaro, nu piedodiet, jānomaina bikses? Kad viņš dzīvoja parasto dzīvi? Nu, cilvēks kā cilvēks, un nekas vairāk, īpaši tad, kad arī, kad viņš tika sagūstīts un sists un nomira pie krusta. Tāds pats kā visi citi, kurus kā noziedzniekus nogalināja. Taču, iespējams, Marijas sacītais ar to neapstātos. Viņa sacītu, bet es atceros viņa vārdus pie krusta. Tādus kā neviens. Sacīja viņš. Kad atceros eņģeli, kas ieradās pie manis Nāceretē un teica, man būs dēls. Kad atceros, kā viņš templī pārsteidza visus rakstumācītājus 12 gadu vecumā, un vēl tagad īsti netieku skaidrībā ar to brīdi, ko viņš izdarīja ar ūdeni kāzās, un kad viņš paēdināja pūli, dziedināja tizlo un spitālīgo, kad uzmodināja Lāceru un satikšanās ar viņu pēc nāves, tagad man vairs neatstāja šaubas. Viņš ir tas, ko jau mūža laikā sacīja. Es esmu pirms Ābrahāms tapa.
Dievs, Dieva dēls. Protams, šodien mums lasīt šo burtu Bībelē, vismaz savu izpratni par to nevajadzētu iecelt Dieva vietā. Priekšstatam par Dievu ir jābūt dzīvam, tāds kāds viņš ir dzīvs. Viens ir lasīt to, otrs ir dzirdēt to no paša Jēzus, bet galvenais ir noklausoties viņa stāstu līdz galam, kā Jānis evaņģēlī beigās šeit raksta. Tas viss ir rakstīts, lai jūs ticētu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Šķiet meklēt patiesību, atsijāt graudus no pelavām, nepieķerties savam pirmajam, bieži vien iespaidam vai priekšstatam, to māca mums šīs laikmets, ka daudz dzīvojam attālināti, ka nevaram tā satikties un izrunāties līdz galam, kā tad ir, kad dominē sociālos tīklos patiesas ziņas un viltus ziņas, un visu jāmācās uztvert kritiski un pārbaudīt, un tad jautāt, kā atšķirt patiesību, kam uzticēties, visiem ir kāda balss, visi ir eksperti, kam ticēt. Jāatrod uzticami avoti, uzticamas liecības un autoritātes, un pakalpojums piedāvā dažādi krāpnieki, lai izkrāptu līdzekļus, ar smaidu sejā piedāvādami palīdzību. Un tam visam pa vidu, kāds cilvēks ar garīgām īpatnībām ienāk, kā kādreiz krusta draudzes Bībeles stundā, tāds bārdains dušīgs vīrs, apkāries ar jūrmalā salasītiem kociņiem un krellēm, vēl kādas dievišķās zīmes uzkāres un saka, es esmu visu valdītājs. Vai tas bija joks, slimība vai zaimi? Šķita, ka viņš nejoko. Viņš noklausījās Bībeles stundu, paēdi kopā ar mums un aizgāja tālāk. Visu valdītājs. Mēs pasmaidījām. Un lūk, visu šo slimību, viltus ziņu, patiesu ziņu vidū Jēzus. Labā vēsts par Jēzu, evaņģēlijs. Liecības Bībelē par to, kā Dievs nāca mūsu vidū savā dēlā. Šodien lasījām, cik Jēzum pašam bija sarežģīti pierādīt, ka viņš ir tas, kas viņš ir. Un izlausties cauri izveidotiem priekšstatiem tautā par Mesiju, par to, kāds ir Dievs un ko viņš darīs. Jo jāsaka nopietni, šis apgalvojums, ja tas ir nepaties, tas apdraud Jēzus dzīvību tūlīt pat. Aizliegums darināt elkus. Bija vieglāk izpildāms nedarinot kādus tēlus akmenī, kokā, mālā vai metālā, taču tas tēls, kas tev ir galvā, priekštats, tā bilde, dažkārt ir daudz noturīgāk par elkiem, aizspriedumi un spriedumi, kas var izrādīties nepatiesi. Tādēļ mums dzīvē augot ticībā nemitīgi ir atkal un atkal sevi jāiztiesā un jāpārvērtē, vai es esmu uz pareizā ceļa. Vai man tur kaut kas nav palicis, miris, nedzīvs, neīsts, nepaties, un jāļauj tam nomirt un augšām celties dzīvajam. Nu, jūs taču neliksiet man sākt ticēt onkolītim uz mākoņu maliņas. Tā reiz man sacīja kāda inteliģenta kundze, kad es viņu aicināju uz iesveicas mācībām. Viņa teica, es taču neticēšu tādam onkolītim uz mākoņu maliņas. Tad es sacīju, jā, es arī tādam neticu. Bet ar to sākās kopīgs ceļš pie tā, kas ir īstais un dzīvais un esošais. Kad notiek viedokļi un šķēpa laušana par Dievu, tad tās nereti nav stāsts par pašu Dievu, bet par mūsu viedokļu sadursmēm. Bet ja visi skatītos uz vienu un to pašu, tad droši vien ātri varētu vienoties līdzīgi par kādu gleznu. Vai ainavu, ko tad es tur redzu? Patīk vai nē, par gaumi nestrīdās, bet par faktu mēs varētu vienoties. Kāds bērns kopā ar savu vectēvu sēdēja saulrietā, aizdomājās, iestājās kāds dziļdomīgs, svētsvenīgs klusums. Mazais saka, stāsta, ka ir Dievs, bet kāpēc es viņu neredzu? Pēc pārdomu mirkļa vecais tēvs atbildi. Mīļais, šodien
Šeit es neko citu neredzu kā vienīgi Dievu. Un tas viss par vienu un to pašu skaisto ainavu. Tiešām viens skatījums ir dzīves ceļa sākumā, kur kāds mazais tikai sāk jautāt un nojaust. Bet otrs ir jau mūža pieredzes diktēts, kurš ir redzējis labu un ļaunu mūža dienās un redzējis Dieva uzticamību un redz viņu visā un visur un caur visu. Kad nav vairs argumentu, kad šie oponenti saduras līdz akmeņiem, dialogs beidzas, sākas apvainojumi, un oponents tiek demonizēts. Viņš tiek uzzīmēts ar ragiem un asti, piekārta birka, tu esi neprātis, kaitīgs sabiedrībai, izdzēšams, izslēdzams, nokaujams. Viena lieta, kad kāds bērns izķēmo cienījama cilvēka attēlu, vai kāds bravūrīgs šoferis piekar savai mašīnai velniņu, bet pavisam cits, kad pavisam nopietni kādu nosauc par bezdievi un apsēstu. Jūdi sacīja, vai mēs nesakam pareizi? Tu esi kaut kāds samarietis, un tev ir apsēdis dēmons. Tā Jēzums sacīja oponenti, kas bija zaudējuši savaldību vai sajūta, ka Jēzus iet pāri mēram. Viņi iedegās svētās dusmās patiesībā. Pārsteidzoši, bet tieši samariešu tēlu, jūdu ienīsto samariešu tēlu, Jēzus lietoja līdzībā par žēlsirdīgo samarieti, attēlojot sevi, kā to, kurš apstājas un paceļ sasisto. Jēzus sevi attēlo kā žēlsirdīgo samarieti. Taču šos zaimus, ka viņš būtu apsēsts, Jēzus turpina noliekt un argumentēt. Bet tur, kur saruna nevar turpināties, Jēzus šīs karstās diskusijas vidū vienkārši nozūd un aiziet. Varbūt līdzīgi kā Nāceretē, viņš aizgāja cauri pūlim, jo vēl nebija laiks viņam ciest un mirt. Katrā ziņā viņi kļuva kā akli un neredz dzīvo, kas atnācis. Šajā ziņā ticība ir Dieva dāvana. Tā nerodas no strīdiem. Tā rodas no Dieva vārda, no patiesas satikšanās ar Jēzu. Jēzu nevar pierādīt ar strīdiem un ar varu. Varbūt vienīgi pazaudēt un samocīt. Varas nestās, valstiski garantētās ticības mācības ar likumu burtu uzspiestās misijas ir nolemtas neveiksmē, ja tur nepiedalās sirds. Jēzus nav atrodams tajā templī, tajā kultūrā, tajā vietā, kur dusmās tiek pacelti akmeņi. Jēzus tā nenāca. Viņš nenāca pazudināt, bet glābt. Jēzus ieradās tā saucamajos būdiņu svētkos, viens nepazīts un tā arī aizgāja. Bet šim būdiņu svētku kontekstam ir milzīga nozīme šajā izteikumā, ko šodien pārdomājam. Es esmu pirms Ābrahāms tapa. Būdiņu svētkos tiek svinēts ceļš cauri tuksnesim, kad izrēlieši dzīvoja teltīs un devās uz apsolīto zemi. Jēzus patiesībā, kā lasam Jāņa evaņģēlijā arī iepriekš, viņš saka, es esmu ūdens. Un tā ir atsauce uz to ūdeni, kas izticēja no klints, lai dzirdinātu tautu tuksnesī. Un viņš saka, es tas esmu. Tālāk Jēzus uzsver, es esmu arī gaisma. Un tā ir atsauce uz to gaismu, kas viņus pavadīja tuksnešu ceļā, un arī Dieva likumu gaismu, kas viņiem tika dota Sinai kalnā. Jēzus uzsvēra, es tas esmu dzīvības gaisma. Bauslības, piepildījums un būtība. Un lūk šīs mesiāniskās pretenzijas sāk izraisīt lielus un asus jautājumus. Un šīs dienas tekstā jau tas sasniedz kulmināciju. Es esmu pirms Ābrahāms tapa. Ko viņš ar to domā? Par ko tu sevi padari? Ko tu iedomājies? Un tas viss vēlāk evaņģēlija vēstī jau noslēgsies ar jautājumu, No, ja tu esi Kristus, tad taču pasaki mums atklāti. Un viņš toreiz atbildēs, es jums jau sacīju, bet jūs neticat. Darbi, kurus es daru tēva vārdā, liecina par mani. Jēzus ar to principā apstiprina, es esmu Mesija, Dieva dēls.
Pasaulē komentāros mēdz uzskatīt, ka Jēzus nekur tieši tā nav sacījis, ka viņš ir Dievs, Dieva dēls, ka mācekļi viņu pādu pataisīja. Taču šī ir viena no tām rakstuvietām, kas nepārprotami par to liecina, ka Jēzus apstiprina. Es tas esmu. Tiesa, viņš gribēja, lai mēs paši pie tā nonākam, nevis viņa vārda dēļ, bet redzot viņa dzīvi un darbus un nāvi un augšām celšanos, ka viņš tas ir. Arī mūsdienās tas tiešām var izraisīt dažādas reakcijas, kad kāds saka, es tas esmu. Trako namā varam atrast dažādus dievus un Napoleonus un vēl visādus. Bet vai tas ir stāsts par Jēzu? Kādam šķiet apsēsts vai trakais? Bet ja nu tā ir patiesība? Vai mēs nesakam pareizi, ka tu esi samarietis un tevi apsēdis dēmons? Mums atliek vien abrīnā un pielūksmē Kristus vārdu priekšā noliekties, kad viņš saka, es esmu pirms Ābrahāms tapa. Līdzīgi kā Mozus, kurš skatīja degošo krūmu un dzirdēja Dievu balsi, kura sacīja novelc savus apavus, šī vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Tā arī šo Kristus vārdu priekšā, kur atklājas viņa būtības noslēpums, mums ir jānovelk viss mūsējais un jāapklust. Viņš saka, es esmu esošais. Patiesi es jums saku, es esmu pirms Ābrahāms tapa. Būt it kā jāsaka, es biju vēl pirms Ābrahāma, taču šī nav nepareiza gramatika. Te ir stāsts nevis par pagātni, bet par mūžību. Te ir runa par laicīgā un mūžīgā satikšanos pie Jēzus. Jēzus pretstata savu mūžīgo eksistenci un pat preeksistenci pirms savas piedzimšanas, ka viņš ir līdzās tēvam mūžībā. Kā Jāņa evaņģēlijas sākumā ir sacīts, iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva. Un lūk šis, kas ir no iesākuma, tiek salīdzināts ar Ābrahāmu. Ābrahāms bija vienkārši tautas ciltstēvs, izredzētais vīrs, kurš pēc miesas un cilvēcīgi arī ir Jēzus vecvectēvs, sentēvs. Tomēr Ābrahāms ir cilvēks, trausla cilvēcīga būtne. Ābrahāms nomira, bet Jēzus saka, es esmu pirms Ābrahāms tapa. Un te ir runa par radību un radītāju. Te runā kāds, kurš ar tēvu vienāds būtībā, kā ticības apliecībā sakām dzimis neradīts. Kā saka Jāņa evaņģēlijas, caur viņu viss ir radīts, kas ir un nekas nav radīts bez viņa. Lūk tāda ir Jēzus personas bezgalība. Es esmu. Tā varēja runāt tikai mūžīgais, kā raksta Aleksandrs Meņs savā tikko latviski izdotajā grāmatā Cilvēka dēls. Es esmu, tas ir Dieva īpašvārds. Grieķiski to izsaka ego eimi, jeb ebreiskais ekvivalents ir anikhu, frāze, kas ir ļoti tuva arī Dieva īpašvārdam Jahve, kas pēc būtības nozīmē dzīvais, jeb tas, kurš ir esošais, tas, kurš ir radītājs, kas liek visam būt. Lūk, tas es esmu. Šo vārdu būdiņu svētkos izrunāja augstais priesteris. Tagad tas atskan no nācariešu lūpām, un līdzīgi kā senie pravieši viņš stāv cilvēku priekšā, būdams pārpasaulīga spēka pārpilns. Un tad jāsaka, vai nu viņš ir melis, vai dieva zaimotājs, vai ar viņa muti runā pats dievs. Tā Aleksandrs Meņs grāmatā Cilvēka dēls. Un es domāju, ne tikai caur viņa lūpām runā dievs, bet viņš pats runā kā dievs. Un lūk tas bauslības pazinēja ausīs iegriežas kā ar nazi. Nespējot saskatīt Jēzu Mesiju vai Dievu, šķiet ir tikai viens vienīgs ceļš. Otrā baušļa pārkāpums. Tev nebūs Dievu vārdu nelietīgi valkāt, jo tas kungs nepametīs to nesodītu. Un kas zaimo kunga vārdu, lai mirtin mirst, sacīts bauslībā 3. Mozes grāmatā 24. Nodaļā,
Un tur ir sacīts, lai viss pulks to nometā ar akmeņiem, vienalga vai tas ir svešinieks vai savējais, bet kas zaimojas kunga vārdu, tam jāmirst. Reakcija taisnīga un saprotama, bet varbūt pārprasta. Tā vēlāk arī par kristiešiem sacīs. Tie jūs izslēgs no draudzes, tie jūs nokaus domādami, kā ar to dara labu darbu, kalpo Dievam. Kad atnāk īstais un patiesais, viņam jāmirst par to, kas viņš ir. Patiesi, patiesi es jums saku, es esmu, pirms vēl Abrahāms tapu, un viņi paceļ akmeņus, bet Jēzus aizgāja. Te ir runa par ebreju ciltstēvu Abrahāmu, salīdzinot viņu ar to, kurš ir visas pasaules pestītājs. Jo Abrahāmam bija sacīts, tevī tavos pēcnācējos tiks svētītas visas tautas. Un var teikt, ka ne tikai šīs tautas ticība un kultūra vai dzīvesveids būs par svētību, par gaismu, bet šīs izredzētās tautas mērķis ir dot pasaulē pestītāju, viņu, kurš atnesīs patiesību un glābšanu. Un Jēzus sacīja, Abrahāms, jūsu tēvs ielīksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu, un viņš ieraudzīja un priecājās. Parasti, skaidrojot šo vietu, saka, ka te ir runa par Dieva dotām vīzijām, ko redzēja savā dzīvē Abrahāms. Tā ir Dieva atklāsme, kas lika viņam doties ceļojumā un kļūt par ticības tēvu. Pirmkārt, tas aicināja viņu pamest Ūras pilsētu Divupē un doties uz citu tēviju uz apsolīto zemi, kur Dievs tieši pirmās mūsu grāmatas 12. Nodaļā saka, tevī tiks svētītas visas tautas. Tas tika apstiprināts vēlreiz, kad viņam un Sārai ļoti sirmā vecumā piedzima apsolījumu dēls Īzaks. Tur viņš sacīja no jauna, tevī tiks svētītas visas tautas. Tāpat, kad Dievs Abrahāmu pārbaudīja aicinot šo dēlu pat upurēt, šis daudznozīmīgi vērtojamais notikums, tad tur Morija kalnā viņš saņēma norādi, ka Dievs pats izraudzīs jēru upurim. Un atkal pēc tā notikuma Abrahāmu uzticību pārbaudot, Dievs sacīja, tevī tiks svētītas visas tautas. Lūk, Abrahāms jūsu tēvs, līksmojās cerībā ieraudzīt manu dienu. Viņš ieraudzīja un priecājās, ka tas kungs pats sev izraudzīs jēru upurim. Šodien mēs sakam, tas ir Jēzus. Tā šeit Jēzus runā par savu dievišķību, par savu mūžīgumu, par savu pirms eksistenci. Taču lielai daļai tas nesader ar viņu priekšstatiem, tie apsūdz Jēzu zaimošanā un paši kļūst zaimotāji, cīnoties pret elku kalpību, paši ir uzbūvējuši elku tēlu savā prātā. Tie cīnās ar bauslības pārkāpējiem un domā, ka labu darbu dara nokaujot pravieti un mesiju. Bet Jēzus turpina meklēt un klauvēt, un Jēzus lielās zīmes tiks piepildīts tieši jūdu vissvētākajos svētkos paskā lieldienās. Tur Dievs sagādās sev jēru par Abrams, par ko priecājās. Dievs slēgs jaunu derību, dos jaunu elpu ticībai. Abrahāmam, kurš devās uz apsolīto zemi un priecājās redzēt šo dienu iztālēm. Jēzus ne tikai bija pirms Abrahāms tapa, Jēzus šeit apliecina, es esmu. Citi norādīja uz Dievu. Citi liecināja par Dievu, citi sagatavoja ceļu Dievam, bet Jēzus saka, es esmu. Priekšstats par to, ka Dievs ir reāls un īsts, ka Jēzus notikumi ir vēsturiski un ka vēsts Bībelē ir uzticama, man izmainīja dzīvi. Kad es pārliecinājos savā mistiskā pieredzē Dievs ir, tad es vairs nevarēju ignorēt visu, ko Dievs ir sacījis. Jā, es varbūt iepriekš lasīju baušļus un pieņēmu tos zināšanai patīk, nepatīk, gribi, negribi. Bet ja tos patiešām ir sacījis Dievs, kurš ir, es nevaru vairs to ignorēt. Jautājums ir, kā mēs reaģēsim uz Jēzus īstenību? Kas viņš ir? Kā mēs dzīvosim dzīvi, nevis it kā vai varbūt, bet ka patiešām
Jēzus ir Dieva dēls, un viņa vārdiem ir nozīme. Ko tu ar šiem Jēzus vārdiem darīsi? Visu ziņu vidū mums ir labās uzticamās mūžīgās patiesības dzīvības vārds Kristu. Liecība, ko sacīja Jānis, ko tu ar šiem vārdiem darīsi? Ko tu par domāsi par to šodien? Un ko tu par to domāsi rīt? Vai kaut kas būs mainījies līdz mūžībai? No tā, es domāju, atkarīgs tavs un mans liktenis, ko es darīšu ar šo patiesību. Lai Dievs svētī, ka arī šodien un šajā lieldienu laikā mēs tuvojamies patiesībai par Jēzu. Āmen. Apliecināsim savu ticību pēc apostoļu ticības apliecības vārdiem kopā visi līdz sacīdami. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Sagatavosimies lūkšanai, un mūsu solisti, mūsu koris dziedās sevi augstais priesteri. 394. dziesma. Latisošie varat atkal apsēsties. Thank you.
Dieva vārdis saka, Dievs ir tuvu tiem, kas viņa piesauc no sirds un pa īstam. Mums kristīgas dzīves dzīve pazīme ir tā, ka mēs runājam ar Dievu, nevis filozofējam un pārdomājam, kam arī ir liela nozīme. Tieši sarunai ir izšķiroša nozīme attiecībās, tā tas ir arī ar Dievu. Lūksim Dievu, runāsim no savas sirds uz sirdi, saliekot kopā savu sirdi un Dieva sirdi, kas ir klātesoša visā, ko domājam un jūtam. Šajā laikā sacīsim gavēņu laika litānijas vārdus, un mūsu atbildes būs Kungs apžēlojies. Kungs, mēs esam šī brīža klusumā. Nākam pie Tevis. Mēs, kas bijām pamesti, pazuduši, staigājām Tavā dusmībā, kas savu sirdi bijām atsvešinājuši no Tevis, Tavu laipnību apsmējām, pacietību noniecinājām, nodevām pie krusta, piesitām Kristu. Tu ērkšķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Bez Tevis mēs esam kā vītušas lapas, kā dūmi, kas izklīst vējā. Nāves bezdibinim esam nolemti, ja Tu mūs neizglābi, ja Tu mūs neatbrīvo no ļaunā varas un saitēm, kas sasaista. Māci, apgaismo, sniedz roku, pacel, māci un pārmāci, bet neatstāj nāvē. Neatņem no mums savas žēlastības, mierinājumu un vaiga spožumu. Kristu, Tu ērkšķiem kronētais, pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Tu, Dievs, pie Tēva godībā, pa labu roku mūžībā dzimis. Tu kļuvi cilvēks un mūsu brālis, un cilvēks kā mēs, draugs nabagiem, stiprinājums grūtsirdīgiem. Tu mūsu sāpes padarīji par savējām, Tu uzņēmies visas mūsu vainas un dzirdināji zemi ar savām asinīm. Tu paliki uzticīgs līdz nāvei. Tu nāc piepildījumā un paliec pie mums līdz pasaules galam. Kristu, Tu ērkšķiem kronētais un pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Mēs lūdzam aizdedz mūsos Tavu uguni, lai Tava mīlestība uzvar pie mums un visā pasaulē. Velc savējos pie sevis savā svētajā spēkā un atspirdzini mūs ar savu žēlastību. Esi Tu cietējiem mierinājums un arī mirstošiem drošību un cerību uz mūžību. Izlauzi Tu ceļu, vairo savu valstību, lai tā nebeidz augt un plēsties plašumā. Kristu Tu ērkšķiem kronētais, pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies! Mēs atnesam aizlūgumus par Ilonas veselību, par tēti Vladimiru, ka Tu atpestī no grēka, ved viņu pie sevis. Tu varenais, mīlošais, dziedē arī sarmītis, ārējo un iekšējo cilvēku. Lūdzam par Gitu un Uldi, dāvā žēlstību, veselību, mīlestību. Par Andri, par Alīnu, par Aiju un Lindu stiprini. Dāvā viņiem iepriecinājumu un spēku strādāt, nepadoties. Par Elīnu lūdzām, kungs palīdz atveseļoties. Lūdzām par Indru un Edvardu, svētī un atpestī. Pasargā no visa ļauna, esi tu viņu dzīvēs gaisma. Lūdzām par Anniņu stanti, kungs lūdz, dāvā viņai labu veselību un iepriecini arī viņas vecumā. Lūdzām par Edīju, kungs, esi žēlīgs un dziedini un atjauno. Lūdzam par Lauru, tēvs, pagodinies arī pie viņas, lai viņa varētu būt, kā te rakstīts, ar vīra vecākiem. Kungs, tu zini, kas ar to šeit ir domāts, un palīdz atrisināt kādas samilzušās ģimenes problēmas. Esi tu klāt tajā visā, lai tava gaisma izgaismo katru tumsu. Mēs saucam uz tevi. Kungs, apžēlojies!
visas lūkšanas, kas ir mūsu sirdī, tos, kas arī tās, kas šodien uzticētas, to atnesam, Kungs, pie Tevis. Un ar tiem vārdiem, ko Jēzus mācīja, mēs lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies par līdzdalību lūkšanā. Es aicinu uz mirkli atkal apsēsties daži ziņojumi, ka, ja Dievs dos, dievkalpojumi, kā ierasts, turpināsies klātienē un attālināti ar visiem ierobežojumiem un mēģinājumiem pārvarēt attālumu. Un tātad gan svētdienās, gan trešdienās. Pirmdienās turpinās vīru vai sievu tikšanās, kā tas tiek organizēts arī lūkšana vakari. Tāpat otrdienās bībeles stundas un ceturtdienās ir iesaicies alfa kurs. Lieldienu laiks strauji tuvojas, tūlīt pašā marta beigās, jo faktiski aprīļa pirmajās dienās būs lieldienas. Un tādēļ, kā ik gadu arī šoreiz ir organizēta lūkšana stafeta, sekojiet līdzi informācijai, lūdzu piesakaties. Mūsu Facebook vai mājaslapu profilos var atrast informāciju vai arī vienkārši zvaniet. Bet šajā laikā ir arī diakonijas atbalsta akcija mazdrošinātām ģimenēm no 7. Marta līdz 4. Ka tajā laikā, kad esam aicināti sevi ierobežot un atturēties, varbūt mēs, ja varētu teikt, šos ieturētos līdzekļus varētu pārvirzīt tiem, kam ir vajadzība, kam varētu palīdzēt. Citiem vārdiem sakot, nevis ieliekam to lielo gaļas gabalu saldētavā, lai pēc lieldienām pierītos, bet varbūt varam uzdāvināt to kādam, kam tas tiešām ir vajadzīgs. Maznīcā var atrast informāciju, kā tas ir domāts un atnest kādus produktus, kas ir glabājami, piemēram, rīsi, griķi, auzas, makaroni, cukurs, eļļi, konservi, medus, kafija, tēja, žāvēti augļi vai rieksti. To varat sarūpēt un mūsu draudzes diakonija izdalīs tiem, kas nāks pēc palīdzības. Citiem vārdiem, šai laikā esam aicināti būt arī žēlsirdīgi un izpalīdzīgi, burtiski, cits pret citu. Lūk, ar to gribu noslēgt šo ziņojumu daļu un vēlēt jums katram svētību. Dieva miers, kas augstāks, kā visu cilvēku prāts un saprašana, lai svētī un pasargā jūsu sirdis un domas Kristu Jēzu mūžīgai dzīvībai. Ar to mēs noslēgsim tiešsaisti un draudzes kora daļa solisti dziedās 300. Dziesmu, slavēts, lai ir tā Kunga vārds. Mēs gatavosimies Dievgaldam un pie Dievgalda varēs nākt arī pēc dievkalpojuma stundā ik viens, kas vēlas.